Šajā sērijā redzēsiet, kā izskatās debesbraukšanas sala un to, kā piedalāmies jūras bruņurupuču jaunās paaudzes sagaidīšanā. No Svētās Helēnes salas jahta Milda 6 dienas burāja uz 709 jūdzes attālo debesbraukšanas salu. Garos pārbraucienos, kāds mums bija jāveic uz debesbraukšanas salu, ar nepacietību tiek gaidīti stiprāki vēji. Šajos platuma grādos noturīgs vējš ir retums, un kad tas uzpūš, tāds sirds uzgavilē. Nebija cerība, ka debesbraukšanas salā varēsim dabūt degvielu un ūdeni, tāpēc bija jārēķinās tikai ar iešanu zem burām. Tas savukārt ir iespējams pie dzestra pūtiena. Un Neptūns par mums apžēlojās, deva iespēju traukties ar neticamā augstu ātrumu. Jahta Milda ir 70 pēdu gara jahta, kas ir pieskaitām jau pie maksija lieluma jahtām. Takelāža bija moderna, 2 masti, vantis, labas vinčas, bet kopsumā jahtas ātrums nebija īpaši labs. Bocmanis Aldis bija modernizējis dažas buras, kuras tika uzvilktas uz vantīm. Pat pālagus, kurus pēc mazgāšanās izkārām žāvēties, uzskatījām par takelāžas elementiem. Tika izteikti daudz minējumu, kāpēc mūsu mildiņi neskrien pie vājākiem vējiem, bet tas jau ir tikai minējums un lai tas paliek vēsturē. Mildai bija daudz pozitīvu lietu, kā piemēram centrālais kokpits, vieta, kur atrodas stūrasrats, bija ļoti ērts. Stiprā vētrā komandai bija lielāka drošība nekā atrodoties akterī, tas ir jahtas pakaļgalā, kas vairāk pakļauts plīstošo viļņu uzbrukumam. Tāpēc bijām priecīgi ar to, kas mums ir. Debesbraukšanas sala ir 88 kvadrātkilometrus liela, Lielbritānijai piederoša teritorija Atlantijas okeāna centrālajā daļā, aptuveni 1000 jūdžu attālumā no Āfrikas krasta. Tāpat kā Tristana da Kuņas sala, tā ir Svētās Helēnes salas kolonijas sastāvdaļa. Debesbraukšanas sala ir administratīvi pakļauta Svētās Helēnes salas gubernatoram, bet šeit viņu pārstāv pārvaldnieks. Kopš 2002. gada salai ir arī sava padome. Sala no tāluma atgādināja Lieldienu salu. Pat gaisa temperatūra bija līdzīga, ap 25 grādiem virs Celsija. Mēs atradāmies pavisam tuvu ekvatoram. Paēdām brokastis un bijām gatavi doties aplūkot pilsētu un salu. Administratīvais centrs un lielākā apdzīvotā vieta debesbraukšanas salā ir Džordžtauna. Salu atklāja portugāļi 1503. gadā, dienā, kad katoļticīgie svin debesbraukšanas svētkus. Iespējams, ka reizēm šī vieta izmantota kā atvērts cietums. Uz neapdzīvotās salas izsēdināti jūrnieki, kas kaut ko noziegušies. Vismaz viens šāds gadījums, kad debesbraukšanas sala kļuvusi par soda izciešanas veidu, ir dokumentēts 18. gadsimtā. Britu jūrnieki salā atrada kāda sodomijā apsūdzēta holandieša dienasgrāmatu un personīgās mantas. Visticamāk, ka vīrs bija miris no slāpēm.
Pirmie salā apmetās briti, kad 1815. gadā šeit tika nometināts garnizons, lai nepieļautu Napoleona Bonaparta bēgšanu no Svētās Helēnas salas. 19. gadsimtā Lielbritānijas karaliskajai flotei šeit atradās bāze, kad tā patrulēja pie Rietumāfrikas krastiem, cīnoties pret vergu tirdzniecību. Sala palika admiralitātes pāraudzībā līdz 1922. gadam. Tad tā kļuva par Svētās Helēnas salas piederīgo teritoriju. Abu pasaules karu laikā sala bija būtisks sakaru un operāciju centrs, bet Folklendu kara laikā 1982. gadā ceļā uz argentīniešu okupētajām salām šeit degvielas krājumu papildināja britu lidmašīnas un kuģi. Mūsdienās debesis braukšanas salā, izmantojot tās stratēģisko pozīciju Atlantijas okeāna vidū, darbojas daudzas sakaru un retranslācijas stacijas. Savus sakaru centrs šeit izveidojušas Eiropas kosmosa aģentūra, Lielbritānijas telekomunikācija kompānija Cable and Wireless, raidkompānija BBC un citas organizācijas. Salas iedzīvotāji ir šo uzņēmumu darbinieki ar ģimenēm, ASV un Lielbritānijas militāro bāžu personāls, kā arī nedaudzi britu valdības ierēģi. Pavisam šeit dzīvo aptuveni 1000 cilvēku. Vairākums nāk no Svētās Helēnas salas, ap 200 ir briti, bet 150 ir ASV pilsoņi. Viņi visi ir tikai pagaidu iemītnieki salā, jo Lielbritānijas valdība ir noteikusi, ka nevienam nav tiesību šeit apmesties uz pastāvīgu dzīvi. Pat turistiem, lai salu apmeklētu, ir jāsaņem rakstiska atļauja no tās pārvaldnieka. Lai gan zaļumu debesbraukšanas salā nav daudz, to pietiek, lai uzturētu mājlopus. Vairums no tiem nav vietējie, bet tikuši ievesti pēdējo 500 gadu laikā. Tomēr lokopībai salas ekonomikā ir maza nozīme. Galvenā eksporta prece ir šeit izdotās pastmarkas. Nesen salā atvērtas dažas viesu mājas un Džordžtaunā darbojas hotelis, taču pagaidām turisms sniedz maz ienākumu, kaut gan salai ir savs lidlauks un no 2003. gada tas tiek izmantots arī čārterreisiem. Lidlauku šeit Otrā pasaules kara laikā uzcēla ASV savas militārās aviācijas vajadzībām. Augstā kara laikā to paplašināja, piemērojot skrejceļus lielākiem lidaparātiem un ārkārtas gadījumā kosmoplānam Space Shuttle. Arī tagad debesis braukšanas salai ir nozīmīga loma amerikāņu kosmosa projektos, bet lidlauks kalpo ASV un Britu karaliskajiem gaisa spēkiem. Lidlauks ir arī galvenie vārti uz ārpasaules Svētās Helēnas salas iedzīvotājiem, jo viņiem pagaidām nav sava gaisa satiksmes nodrošinājuma. Debesis braukšanas sala ir vulkāniskas izcelsmes un lielu tās daļu sedz bazalta lava un iedeģi. Uz tās ir 44 naudoši krāteri, bet pēdējais lielākais izvirdums noticis pirms 600 gadiem. Bagātīga augu sega klāja tikai salas augstāko vietu, tā saukto Zaļo kalnu. Tas paceļas 859 metru augstumā un uz kalna aug cilvēku stādīts mežs. Vienā pusē zaļo sulīgi bambusi, bet otrajā slajas garas priedes, ko savulaik stādījuši britu jūrnieki, lai vajadzības gadījumā būtu ar ko aizstāt burkuģu bojātos mastus. Uzbraucām augšā zaļajā kalnā pa serpentīnu un nokļuvām īstos džungļos ar liānām, banānu kokiem un dažādiem krūmiem. Kalnā redzējām pamestas mūra ēkas, kas kādreiz kalpojuši fermeriem, sabrukušas siltumnīcas, cūku aizgaldi,
Redzams, ka šeit agrāk audzēti dārzeņu un augļi, turēti arī mājlopi. Pie vārtiem piestiprināta neliela misiņa plāksne ar uzrakstu, ka pirms 15 gadiem šo vietu pametis fermers, kas te nostrādājis 30 gadus. Tagad salā neviens nenodarbojas ar lauksaimniecību. Pat maizi necep, to atved sasaldēt. Klimats debesbraukšanas salā ir subtropisks. Piekrastē temperatūra svārstās no 20 līdz 31 grādam pēc Celsija, bet salas augstākajā daļā ir pat 10 grādus vēsāks. Lietusgāzes ir iespējams jebkurā gada laikā, bet visvairāk to ir periodā no janvāra līdz aprīlim. Aizlaisto fermu zemi dabas aizsardzības departaments izmanto neparasto augu sugu kultivēšanai. Jābrīnās, kāpēc cilvēki šeit dzīvo konteineru mājiņās, izdeģu tuksnesī un negrib pabraukt augstāk, kur zāle, koki un vide daudz patīkamāk. Manuprāt, pie vainas ir mūsdienu laikmets. Apmeklējot veikalu, mēs bijām pārsteigti par piedāvātiem produktiem. Salsais buljons kubiciņos, čipsi, saldēta pica, saldētas vistas un citi subprodukti, ko salas nogādā ASV militārās lidmašīnas, ir daudzreiz vieglāk pieejami nekā pašaudzēts salāts. Laikam jau šīs salas bez amerikāņu karavīriem bija izsēdies arī slinkuma lācis. Braucot pa salas ceļu, mēs arī pamatīgi pārbijāmies. Vienu mirkli šaurs, divvirziena ceļš pārvērtās kārtīgā lielceļā. Turpinājām braukt, un tad mēs ieraudzījām milzīgu reklāmas izkārtni. Tā mūs neaicināja apmeklēt tirzniecības centru vai arī ēst kādu saldējumu šķirni. Gluži pretēji, tā brīdināja. Ja mēs turpināsim braukt pa šo ceļu, tad mēs tiksim uzskatīti par noziedzniekiem, un uz mums šaus bez brīdinājuma. Teksta autors nebija atšifrēts, bet nopratām, ka tas nebija joks, un braucām ātri atpakaļ uz mūsu jahtu, kur mūs gaidīja mājīga atmosfēra un pašu vārīta saļankas zupa. Jahta Milda atradās Atlantijas okeānā, debesbraukšanas salas ostā. Turpinājumā redzēsiet, kā cenšamies palīdzēt jūras bruņurupučiem laist pasaulē jauno paudzi. Jahta Milda atradās Atlantijas okeānā, debesbraukšanas salas ostā. Pilsētā bija sava baznīca un cietums. Cietumā gan neviens ieslodzītais neatradās. Toties viesnīcā dzīvoja pāris turisti, kas eksotikas meklējumos bija nokļuvuši šajā vientuļajā salā. Agrāk debesbraukšanas salā mājojuši daudzi tikai šai vietai raksturīgu sugu putni, taču no Eiropas un Āfrikas ievestās žurkas un kaķi tos piespieda pārvākties uz mazu saliņu austrumkrastā. Tās nosaukums latviešu valodā ir Botsmaņa putnu sala, un tā ir perēšanas vieta vairāk nekā 10 000 jūras putniem. Tomēr dabas aizsardzības aktīvistu pūļu rezultātā jūras putni sākuši atgriezties arī debesbraukšanas salā. Tās ir sekas salā iztenotajam savvaļas kaķu izskaušanas projektam. Mājas kaķi gan vēl šeit esot, un tiem nekas nedraudot, taču jaunu kaķu ieviešana tiek strikti kontrolēta. Pirms katras valsts vai salas apmeklējuma veicām salas izpēti. Tika lasītas grāmatas, šķirstīti žurnāli, un pats galvenais izziņas avots bija internets. Par katru vietu tika savākts milzum daudz informācijas, kas pēc tam klātienē tika pārbaudīti. Tā arī par debesbraukšanas salu internetā bija publicēta informācija par bruņurupučiem, kas šeit dodas dēt olas. Mūsu komandas naturālisti naktī devās novērot šo saudabīgo parādību. Debesbraukšanas sala ir slavena ar jūras bruņurupučiem,
kas laikā no decembra līdz jūnijām nāk šeit krastā, lai salas tīrajās pludmalēs dētu olas. Aprēķināts, ka ik gadu debesbraukšanas salu apciemo 3 līdz 5 tūkstoši sieviešu dzimumu bruņurupuču. Tie ir apdraudētie zaļie jūras bruņurupuči, kuru olas un gaļu cilvēki jau no seniem laikiem izmantojuši pārtikā. Mums, jahtas Mildes komandai, pat prātā neienāktu šo radību nogalināt, lai papildinātu savus gaļas krājumus. Mildes puiši pirms došanās krastā konsultējās un ieguva informāciju, ko un kā drīkst darīt, kamēr jaunās māmiņas dēj olas. Nācās arī līdzēt kādai māmiņai izkļūt no smilšu gūsta. Tas tika darīts uzmanīgi, nepieskaroties un nenobaidot pašu māmiņu. Agrāk debesbraukšanas salas bruņurupuči bija svaigas gaļas avots jūrniekiem, bet mūsdienās zaļo jūras bruņurupuci aizsargā gan vietējie, gan starptautiskie likumi. Tomēr par spīti aizliegumiem šie dzīvnieki joprojām tiek medīti to gaļas un arī ādas dēļ. Joprojām ir lepnums par mūsu operatoru darbu, kas ir šo smalko dabas procesu iemūžinājis parastā video lentā. Piemērotākais laiks bruņurupuču mātīšu novērošanai ir naktī, taču jāievēro vairāki noteikumi, lai tām netraucētu. Jāizmanto pēc iespējas mazāks lukturītis, bet pilnmēnesis naktīs ieteicams iztikt bez mākslīgiem gaismas avotiem. Tuvoties bruņurupucienēm iesaka tikai tad, kad tās jau ir izrakušas smiltīs diezgan dziļu bedri vai sākušas olu dēšana. Nedrīkst trokšņot un izdarīt straujas kustības vai pieskarties dzīvniekiem. Zaļais bruņurupucis ir lielākais jūras bruņurupucis, pieaudzis tas ir vismaz 1,5 metru garš un var svērt līdz pat 250 kg. Smagākais, kāds līdz šim novērots, svēris 395 kg. Savu nosaukumu bruņurupucis ieguvis zaļās tauku krāsas dēļ. Tas ir zālēdājs un barojas no jūras zālēm un aļģēm. Pēc tam, kad olas ir izdētas, mamma bedri aizrok un dodas jūrā. Mūsu puiši ar bijību sekoja līdzi jaunajām māmiņām. Briedumu sasniedzis bruņurupucis ir 20 līdz 40 gadus vecs, bet tā dzīves ilgums var būt no 60 līdz pat 100 gadiem. Jau pirms došanās apkārt pasaulē bijām dzirdējuši par šo bruņurupuču apdraudēto eksistenci. Stāsti ir visai atšķirīgi, un nevaru saprast, vai ticēt tiem, kas apgalvo, ka apdraudēto dzīvnieku izmiršanas iemesls ir turisms, vai arī iemesls meklējams ir piesārņojumā. Domāju, ka gan vienam, gan otram ir taisnība. Tomēr raksturoši ekoloģisko situāciju, kādu es to redzēju. Āfrikā cilvēki neuztver jūras bruņurupučus kā eksotiskus dzīvniekus. Viņi peldas kopā ar tiem, ķer un ēd tos, bet bruņurupuči vairojās un joprojām populācija pastāv pietiekamā skaitā. Citās valstīs jūras bruņurupučiem pat pieskarties nedrīkst, tomēr šo radību tur paliek mazāk un mazāk. Domāju, ka lielākais bruņurupuču biedrs ir cilvēks, kurš dzīvo izmantojot 21. gadsimta tehnoloģijas. Rūpnieciskā zveja iznīcina šos senos dzīvniekus neapzināti, pat īpaši to nevēloties. Debesbraukšanas salā zaļie jūras bruņurupuči ierodas no Brazīlijas. Aptuveni 2000 km garo ceļu briedumu sasnieguši bruņurupuči veic ik pēc 3 vai 4 gadiem, un tas, kā viņi atrod šo mazo saliņu Atlantijas okeāna plašumos, ir joprojām neatminēta mīkla. Pārsteidzoša ir arī to spēja iztikt bez barības visu migrācijas un vairošanās periodu, kas ilgst vairāk nekā 3 mēnešus.
Drīz pēc ierašanās salā notiek pārošanās, un tad bruņurupuču mātītes ar 10 līdz 17 dienu intervālu dodas krastā dēt olus. Vienā sezonā tas var būt pat 10 reizes, kad mātīte izroka lielu bedri un tajā iedēja 100 līdz 200 olas. Pēc aptuveni 50 inkubācijas dienām izšķiļas mazuļi un dodas bīstamā ceļojumā uz jūru. Tiem uzbrūk gan putni, gan savvaļas, kaķi, krabji un zivis. Tikai viens no 1000 izdzīvo un sasniedzis briedumu atgriežas salā, lai dotu dzīvību nākamajai zaļo jūras bruņurupuču paudzei. Jāteic, ka daudz viet pasaulē saskāros ar gaužām aplām attieksmi pret dabu. Piemēram, Dienvidamerikā, kur regulāri un lielos apmēros izcērt mūža mežus, tiek iznīcināta vesela kontinenta ekosistēma. Un tiek uzskatīts, ka vaininieks nav cilvēks. Taisnība, vietējie indiāņi jau īsenos laikos cirta kokus, bet daba pastāvēja un viss dzīvoja līdzsvarā. Un tad ieradās cilvēks, kas bruņojies ar modernām zāģēšanas iekārtām iejaucās dabas procesos. Homo sapiensam vairs nebija vajadzīgs koks, bet gan nauda, kuru viņš var iegūt eksportējot mežu uz citām pasaules valstīm. Austrālijā var vērot samērā veselīgu valsts attieksmi pret dabu. Šajā mazajā kontinentā ir aizliegts ievest jebkurus koka priekšmetus. Katra pilsoņa pienākums ir rūpēties par apkārtējo vidi. Ja barjeru rifā izmetot atkritumus tiek pieķerta kuģa apkalpe, sods par šādu darbību var pārsniegt kuģa vērtību. Pie tam birokrātija ir samērā sakārtota. Var iegādāties eksotiskos jūras suvenīrus, kas ir apgādāti ar certifikātu, par kuru tev papildus jāsamaksā valsts nodeva. Toties tava sirdsapziņa ir tīra. Vērojot bruņurupučus, sāca apjēgt, kāpēc tie ierodās dēt olas šajā nomaļajā vietā. Laikam jau drīz uz pasaules tikai Atlantijas okeāna vidū varēs atrast kādu saliņu, kur būs smilšaina pludmale bez tūmā esošās lielpilsētas ar visām no tām izrietošām sekām. Brīnumainā kārtā izrādījās, ka uz salas ir iespējams iegādāties gan ūdeni, gan arī degvielu. Improvizēts vakar sapulces laikā tika rēķināts, vai izdevīgāk ir ar gumijas laiviņu vest ūdeni no krasta, vai arī ražot ar atsāļotāju, kas pārvērš jūras ūdeni par izcilu labu saldūdeni. Nē, nu 30 litri ūdens, iedomājies, viena kanna ūdens ir pusstunda aparāts. Tas ir ok, nu. Tas ir 2 litri degviela un aparāta eksploatācija. Tā kā principā ir vērciņa. Mēs izdarām 30 litrus par dienu, mēs izdarām ar dzeršanu. Jā, dabīgi, jā. Tā būs ekvatora, ka vispār ūdens. Es domāju, ka es visu laiku rēķinu, un tā man liekas, kā tu saki, kad 150, 200 mēs paņemam pa dienu, 250. Tā ir? Ūdeni? Jā. Vismaz. Tika veikts detalizēts aprēķins un secināts, ka dīzeļa ģeneratora darbs patērēs vairāk degvielas. Tātad rīt no rīta agrā stundā būs kārtīgi jāpastrādā, lai uz jahtas nogādātu 1 tonu ar saldūdeni. Degvielu savukārt bija iespējams iegādāties benzīntankā uz peldošas baržas. Piepildot degvielas tvertnes, jābūt ļoti uzmanīgam. Jāseko, lai degviela nenokļūst ūdenī. Ostas uzraugs par šādu kļūmu, kas notiks kaut vai aiz neuzmanības, var sodīt ar vairāk 100 eiro lielu naudas sodu. Uzpildījuši degvielu un apgādājuši jahtu ar ūdeni devāmies ceļā. Mums pēc kāda laika būs jāsvin kārtējā ekvatora šķērsošana, bet līdz tam vēl daudz jānoburā. No debesbraukšanas salas jahta Milda devās Gambijas virzienā. Līdz Bandžulai, tās galvaspilsētai, bija jāburā 1350 jūdzes. Nākamajā sērijā redzēsiet,
kā šķērsojam ekvatoru un atgriežamies ziemeļu puslodē. Sasniedzam Gambijas galvaspilsētu Banžulu un apciemojam miermīlīgos Āfrikas krokodīlus. Kaya mwebe sota sasea